Vēl neesmu gatava aiziet ar jums, gribu kopā būt. Vēl grāmatu rokā vēlos ņemt, Dievus nevajag citādi lemt. Tie ir vārdi no skolotājas Annas Streicas dzējas rindām, kas līdz ar atmiņu stāstiem un dabas aprakstiem nu pat izdoti autobiografiskajā Annas grāmatā. Grāmatas autorei nākamgad apritētu 95 gadi, diemžēl pērnā gada nogalē viņa tika aizsaukta mūžībā. Grāmatu rakstīja mana mamma. Viņa rakstīja jau pēdējos, pat varbūt 20 gadus, tā varētu teikt. Pēc tam, tad, kad viņai jau rakstīt, ka viņa vairs nespēja, ka viņa vairs nevarēja saredzēt tik labi, lai varētu rakstīt, tad viņas stāstus pierakstīja Inese aprūpētāja, kam ir liela pateicība par šīs grāmatas, varētu teikt, gandrīz puses varbūt tā satura. Uzrakstīšanu. Viņa ļoti interesanti stāstīja par savu dzīvi, pagātni, bērnību. Man likās, ja tādi stāsti aiziet nebūtībā, tā kā bija žēl, es ieminējos viņas dēlam Pētrim, vai nevajadzētu tā kā ierakstīti. Un viņš ar par to bija domājis, bet aizņemtības dēļ vai kāda citiem dēļ, tas nebija realizējies. Vairāk kā gada garumā viņai bija tāds uzdevums, mājasdarbs, atcerēties, ko viņa tieši gribētu. Un tad tas tādā lēnā garā, nepiespiestā atmosfērā, ja tik ieslēdz telefons un viņa stāstus pierakstīja. Un pēc tam mājā pārrastīja datoram un aizsūtīja Pēterim. Grāmatas izdevēja ir dēla Pētera ģimene, kas šobrīd īstenojasi mammai 90. Dzimšanas dienā doto solījumu par grāmatu. Grāmatu, kurā lasītājs sajūt Annas patieso sirsnību, labestību un dvēseles skaidrību. Mūsu ģimenē skolotāju sauc par Treicīti, jo jau 30 gadus mēs kopā bijām, gan kā es biju kā skolniece, tad Treicīte man bija kā pirmā darba audzinātāja, tad kļuva par draugu un tad par ļoti labu draugu. Viņa ļoti gaidīja ciemos un bija tāds īpašs žests no viņas un tā bija vienmēr pieres buča. Krietna, gaiša, tādam jābūt vecam cilvēkam manā izpratā etalons. Es jau viņai pat ar teicu, es gribētu gan izskatīties, kā jūsu gados, gan arī būt tāda. Ap viņu tiešām lipa cilvēki, pat jauni, tur starpību nejutu. Un ļoti devīga cilvēks tendēts uz došanu. Viņa pārkāp par viņas slieksni cilvēks, viņa vienmēr viņu pacienās, apsēdinās, parunāsies, uzklausīs. Viņā laikam bija daudz tāda iekšēja siltuma un labestības, un man grūti iedomāties, ka viņa par kaut ko tur īsti pukotos vai būtu neapmierināta vai uz kaut ko dusmotos, tā ilgstoši. Nē, es domāju, ka tas īstais vārds varētu būt labestīgi, tāpēc pie viņas cilvēki lipa klāt. Vairākas madoniešu paaudzes Annu Treici atceras kā maiturības skolotāju, taču patiesais aicinājums ir bijis literatūra. Tas atspoguļojas arī grāmatā, kurā skolotāja savos cienījamajos gados spējusi apkopot, izteikt, atcerēties tik piesātinātu ar patiesu ieinteresētību lasām autobiogrāfisku stāstījumu vēsturiski precīzi piefiksētās atmiņās, caur kurām tiek godināta arī Annas vīra, skolotāja un direktora Artūra Treiča piemiņa. Tas ir tāds kā veltījums varbūt tai jau aizgājušai paaudzei, vai aizējošai par nožēlu, kas dzīvoja ļoti, ļoti interesantā, ļoti daudzveidīgā laikā, iedomājoties no lauku sētas Latvijā līdz mobīlam telefonam un e-pastiem un pa vidu karš un kas tik tur vēl nē. Man liekas, ka tā paaudze ir ļoti tādu bagātu mūžu dzīvojusi un man gribās, ka šādi stāsti paliek. Neviens muzejs, neviena vēstures grāmata neaizstās dzīvu cilvēku, kurš ir vēstures liecinieks. Tādi cilvēki, kā viņa noteikti madomāja vairāki. Tikai žēl, ka pietrūkst tādu uzņēmību, kas mums nointervētu. Jo viņi vēl ir dzīvi, kas ir piedzīvojuši Latvijas laikus, okupāciju, atkal brīvās. Viņi, var teikt, ir dzīvi vēstures liecinieki. Cilvēks dzīvo tik ilgi, cik viņš ir līdz cilvēku atmiņās, un Annas grāmata mums tikai spēcina to visu un paildzina. Manuprāt, vislielākā dāvana ir grāmata. Tā ir dāvana no autora, šajā reizē no Anni, Anniņas, Treicītes, Treičukiņa. Dāvana mums visiem. Kaus ar Pēteris Treicis, mums svarīgi, lai mammas piemiņa dzīvo. Tādēļ grāmata, kas izdota 300 eksemplāros, patreiz pieejama Madonas muzejā un novada bibliotēkās. Skolotājas draugiem, līdzgaitniekiem un audzēkņiem tā saņemama kā dāvana. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.